Jau skolas laikā Madoniete Sandra Šerma apkārtējiem šķita kā meitene no citas pasaules. Tāda, kas atšķiras un izceļas uz apkārtējo fona, savu latvisko identitāti saistot ar Indijas kultūru. Arī šodien Sandras dzīve nav tāda kā vairumam no mums. Tā ir koša un atraktivitātes pilna, ciešā veidā saistīta ar mākslu, deju un skatuvi. Bet iesākās viss pavisam nejauši. Pie mums īrēja istabiņa viena meitene gadus pāris, var mani vecāka un viņai... Draudzina netika uz indiešu filmu, bija biļetes nopirktas, bet viņa netika. Nu, viņa pielauza mani, bija slapš un lietus, un es gumīniekos aizgāju par spīti viņai tikai tāpēc, lai viņa man neņemtu vairāk līdzi. Tajā brīdī tev pašai nebija nemaz nekāda interese tieši par šo valsti? Galīgi nemaz. Bērnībā vienreiz bija pa ziloņiem filmu redzējis tikai, pilnīgi nebija, un pēc tās filmas arī viss bija. Es gāju uz visiem indiešu kino seriāliem seansiem, un... Visos seansos sēdēju un zināju visas filmas jau no galvas, nē, bet nu ar laiku jau arī no galvas. Tas bija disko dejotājs. Tieši filmu iespaidā Sandrai radās vēlme tam visam līdzināties. Viņām tās sievietes tik skaistas bija tādas un tie tērpi tik koši un mums tāda nu nebija īpaši pierasts tā, kas staigā baltās biksēs, sarkanā blūzē, vēl pūka, matos kaut kāda vai šallīta, pirms tā nestaigāja tajā laikā. Nu, un tad es izdomāju, ka man tas ļoti patīk, un es gribēju tā kā līdzināties, un gan pirku, gan arī pati mēģināju šūt. Sāku meklēt draugus, jau, tiksim, žurnālos liku sludinājumus, ka interesējas par indiešu kino, domu miedrus meklēju, un tā mēs sarakstījāmies ļoti daudz cilvēkiem. Tev no tā laika ir fotogrāfijas noteikti? O, jā. Jo sākās jau viss ar melnbalto pat izgriezumu no avīzes. Izgriezumu viņš bija indiešu kaut kāds kino kadriņš, un ar to jau sākās tas viss, ko mēs krājām. Tagad pilns internets. Tobrīd bija katra melnbaltā bildītes, liktas kvalitātes bija ļoti lielā vērtībā. Šis te ir mans pats pirmais albums, kurā ir ļoti daudz arī melnbaltās fotogrāfijas, jo tajā laikā krāsainās bija ļoti reti, un kas ir krāsains, tas ir visdrīzāk ir izgriezumi no žurnāliem. Ko mēs savā starpā meitenes, kas sarakstījāmies, mēs vienu otrai sūtījām. Un ja man bija Govinda mīļākais aktieris, tad kādai citai meitenei bija cits. Un es viņai sūtīju to, kas viņai patīk, un viņa man sūtīja to, kurš man patīk. Uz apmaiņu. Uz apmaiņu. Sākās ar melnbaltajām, un pēc tam varēja bija iespējams dabūt krāsainās atklātnītes. Tāpat arī plakātiņi bija kādreiz pie sienām. Un te jau ir krāsainās atklātnītes, kuras bija cilvēki, kas brauca speciāli uz Indiju un iepirka un arī pasūtīja. Un tas tev ir maksājis arī naudu? Tas ir maksājis arī naudu. Tobrīd nauda bija, ja tika izdota par indiešu atklātnītēm aktieru, tas bija vērtīgi ieguldīts. Un šāda albuma ir kaut kur 18 apmēram, lielāki, mazāki, dažāda veida. Sandra atceras pirmsākumus, kad aizsākās saraksti ar puišiem un meitenēm no Indijas. Man nāca, sāka nākt vēstules uz skolu, un tad man stundas laikā direktors ienāca un ienesa vēstuli. Man bija tāda liels tāds pārsteigums visiem klasē arī, bet nu klasē zināja, ka es aizraujos ar indiešu kino un tā. Nu, viņam tas nebija brīnums, bet bija brīnums tas, ka man biezas vēstules nāca un uz skolu. Tu sarakstījies tikai ar indiešu kinofaniem? Man bija vienkārši ļoti daudz vēstuļu draugu arī, kas neinteresējās par Indiju. Šeit meitene no Lietuvas, es ar viņu sarakstījos, bija daudz. Arī no Lietuvas, Igaunijas sarakstījāmies. Ļoti laba draudzene bija no Taģikijas, Bunavša. Un mēs vienu otrai paciņas sūtījām, protams, ar vecāku līdzdalību. Un kas bija tajās paciņās? Ko tu liki iekšā? Es liku to, kas mums bija tāds garšīgs, piemēram, kaltēti āboli sagriezti šķēlītēs. Tādi, viņa pat nebija zinājusi, ka tādi vispār pastāv, jo viņiem visu gadu Taģikijā tur augļi. Viņi tādi nebija vēl kaut kādas tādas nieciņus. Un skolas formu tajā laikā, padomu laikā, bija nu, diezgan līdzīgas tās formas. Un es viņiem skolas formu aizsūtīju. Pēc izmēra viņa man atsūtīja Taģiku tautas tērpu, kur arī te bildēs var redzēt. Reku, šeit arī meitenes no Lietuvas, no Krievijas bija, no Korejas. No Korejas man krievu valodā puiši rakstīja. Cik dienā vēstules tu saņēmi? Un mans lielākais rekords, tā ka man bija paskastītē, pasniedzēja jau vairs netika galā reāli ar tām vēstulēm, kas man paskastē bija jāsabāž, man bija 32. Man bija atnākusi lapiņa, vienkārši ar roku uzrakstīta, ierodies pastā pēc savām vēstulēm. Pāris dienas pagāja, kamēr es izlasīju, jo es katram vēstuļu draugam rakstīju atsevišķi, nezem kopapīra un visiem vienādi, bet katram vēstuļu draugam es rakstīju atsevišķi. Un tas arī diezgan daudz laika no mana laika paņēma.
Bet tas man interesanti, ka skolas formā, ko es viņai aizsūtīju, tai bilde. Es ar šo te puisi arī Rīgā satikos, viņš bija atbraucis uz Rīgu, bet ne pie manis. Viņš sarakstījās ar daudzām meitenēm no Latvijas. Mans draugs tai Čiro, kurš ir Japānis, bet dzīvo Amerikā. Un es ar viņu sarakstījos, vismaz 20 pāri gadus es ar viņu esmu pazīstama, tajos laikos, kad Latvijā pirmais internets bija. Un pirms 2 gadiem mēs pirmo reizi mūžā satikāmies. Viņš ir karatē senseis, nezinu, kā pareizi pateikt, karatē meistars. Un viņš ar mačiem brauc uz Poliju un atbrauca pie manis. Mēs pirmo reizi satikāmies pēc 20 un cik tur gadiem vispār pazīšanās. Un tad tikšanās laikā tev bija īpaši piedzīvojums? Mēs aizbraucām uz Siguldu, uz aerodiumu. Tas bija viņa mūža sapnis. Viņš visu laiku vienmēr gribējis lidot aerodiumā, bet nekad nebija viņam nācies. Pagājušajā gadā mēs tikāmies Berlīnē pie mūsu ģimenes draugiem, arī ar viņu tikāmies. Un nākošajā gadā Pēterburgā. Studējot Rīgā, Sandra uzdrošinājās uzrunāt uz ielas satiktu indiešu meiteni. Viņa tajā brīdī studēja Rīgā aviācijas universitātē, un viņa arī labprāt ar mani iepazinās, un mēs kļuvām par labām draudzenēm. Un tajā otrajā fotogrāfijā? Un otrajā fotogrāfijā ir viņas meita. Tai meitiņai bija kāzas 6 gadu vecumā. Jo Indijā ir pieņemts, ka ģimenē bērnu saprecina, nosacīti saprecina jau ļoti agrā vecumā. Vecāki izvēlās, ka tas puisīts būs mūsu meitiņai par vīru, un viņiem uztaisa tādu kā kāzu ceremoniju. Protams, bērni nedzīvo kopā, bet viņi ir tā kā būtībā nolemti, ka viņiem nav variantu. Bet kā tad tu tiki pie brīva indiešu puiša? Viņš nebija saprecināts ar kādu jau? Nebija, jo visās ģimenēs tā nav. Ir ģimenes, kurās tā ļoti stingri ir, un ir, kurās tā nav. Jo mans nākamais vīrs, viņš atbrauc uz Latviju studēt, arī aviācijas institūtā par inženieri, un viņa vecāki nemaz sākumā nezināja, ka viņš ar mani ir iepazinies. Vecākiem bija pretenzijas? Pret latviešu Jā. Meiteni? Neteiksim, pret latviešu, pret eiropiešu, jo viņam bija pieņemts, viņiem ģimenēs bija pieņemts, ka ir jāprecās ar savas tautības meitenēm. Tāpēc viņš ilgu laiku nemaz viņiem neteica, jo viņam ļoti stingri vecāki. Nu, tā dzīve ir iegrozījies, ka visādi sanāk, un šobrīd mēs neesam vairs kopā. Jā. Viņš ir atgriezies savā dzimtenē? Jā, viņš atgriezās dzimtenē savā. Bet viņš ir atstājis sevi tev lielu dāvanu, vai ne? Lielas dāvanas man atstājis, man divas meitiņas, un... Es tikai priecājos par to, es neko nenožāloju. Vai uz tavām meitiņām skatoties arī var saprast, ka viņām nav gluži tikai šī latviskā identitāte? Nu, var to manīt. Viņas ir mazliet tumšākas nekā es. Viņām ir melnas smukas acis un vēl melnāki mati nekā man. Viņas uzskata, ka viņas ir latvietes. Es mācās latviešu skolā. Viņas ir manas. Brīdī, kad saruna nonāk līdz vecākiem, Sandrai acīs sariešās asara, jo šogad aprit jau 10 gadi kopš Sandras mamma ir kapu kalniņā un 9 kopš no tēta. Tev viņi bija laikam īpaši tuvi? Jā, varbūt tāpēc, ka es esmu vienīgā meita. Un manā dzīvē ir bijuši man tuvākie cilvēki, mani vecāki. Man nav tā kā brāļi māsas, ar kuriem tur visu sadalīt. Tā nu ir, ka es esmu viena pati ar meitiņām savām un... Un grūti tikt vienai ar visu galā ir. Un tad es gan dievam, gan arī domās saviem vecākiem lūdzu tā kā palīdzību. Un man liekas, ka man ir sajūta, kad risinās. Caur dievu mani vecāki, es domāju, ka dod man ziņu. Tētis tev bija īpašs cilvēks, kā tu reiz teici ar zelta rokām? O jā, tas bija, man tētis bija īpašs cilvēks. Pie viņa brauci pat no Vācijas skatīties pagrabu projektu. Bet es nezinu, kā viņi bija davuši, tas vēl bija padomi laikā. Un man tētis mācēja gan galdniecību, gan metāla apstrādi, gan elektrību, mājas iekšas darbus, visus viņš var, nu, pilnīgi visu viņš mācēja. Vienīgais, ko viņš netaisīja, tie bija televizori. Spilgta liecība Sandras tēta prasmēm ir kaimiņmājā izveidotā koka sienas kolāža. Tās tapšanā iedvesmas melta Eiropas mēroga mežinieku slēpošanas sacensību logotipā. Es esmu tēta meita, kas ir tikai daudz runā un viss kaut kur skrien un tāds ašais, bet man mamma bija tāds mierīgs cilvēks, nosvērts un mācēja visu savest. Tā kā kāds bija satraucies vai kaut ko, viņa mācēja ļoti nomierināt, salikt visu pa plauktiņiem, tā lai visi mierīgi paliek. Pagrabā vēl ar vienu, jo mēs ļoti, ļoti saudzīgi ēdam manas mammas svārīti ievārījumi. Man mammas jau nav 10 gadus, jo neviena pelējuma kārtiņa tiem ievārījumiem nav pa virsu pilnīgi. Nu, es nezinu, vai tajos laikos bija cukurs,
var norakstīt, ka cukurs bija labāks, bet es domāju, ka drīzāk tās ir manas mammas zelta rokas un mīlestība, ko viņa ielikusi tajās burciņās. Es nezinu, ko viņa teiktu šobrīd par to, ja viņa, nu viņa jau noteikti zin par to, ka mēs ēdam vecu ievārījumu, bet viņš nav vecs, viņš ir pilnīgi tā kā svaigs, tā kā pāris dienas vārīts. Es esmu tāda īsta tēta meita, arī man tētim bija zaļas acis un liela mute. Es domāju, runāšanas ziņā, man tētis bija ļoti komunikables, var aiziet uz veikalu pēc baltmaizes un atnāk pēc 3 stundām bez maizes, bet izrunājies ar pārdevējām. Un tu tāpat? Es īstenībā arī tā jā, bet vienīgais, nu, mums pārdevēja puiši īsti daudz nav, tad uz kāra auto jāiet. Bet, nu, tas tā smieklam tikai. Tētis bija fotogrāfs un pats bildītes taisīja un attīstīja un patika viņam arī fotografēties un šeit var redzēt visādās pozās. Tā esmu es ar tēti. Skatoties albumu, Sandra atceras sevi skolas gados. Man jau saglabājies 9. Klases raksturojums, kur skolotāja Stepanova rakstīja. Pēc rakstura labsirdīga, klusa, noslēgta, ir īpatnēja, dzīvo pašas radītā pasaulē, kurā pastāv savas vērtības un intereses, aizraujas ar Indijas kultūru, interesējas par valodām, mīl dzīvniekus, nodarbojas ar riteņbraukšanu. Tie, kas mani pazina skolā, iekšā skolā, uzskatīja, ka es esmu tāda klusa, nosvērta meitenīte, savā pasaulītē kaut kur dzīvoju, nu tā, tā. Tie, kas mani zināja ārpus skolas, viņi zināja, ka es nebiju izlaidusi nevienu koku apkārtnē, kurā es nebūtu uzkāpusi vai ieskrējusi vai vēl kaut kur, es biju ļoti aktīvs bērns. Studējot ģeogrāfiju un vides zinātnes Latvijas universitātē, Sandra aizrāvās ar Latvijā netik populāro speleoloģiju. Draugu lokā viņi devās ekskursijās pa Latviju. Tīrījām arī tās alas, kas ir zināmas kā alas smilšakmens, bet viņas ir aizbirušas. Un mēs arī attīrījām un arī nakšņojām daudzreiz alās un teltīs un romantika. Bet runa bija kādreiz arī par to, ka es klintīs kāpusi. Jā, es arī studiju laikā nodarbojos ar alpīnismu. Kāpām klintīs un kāpām pa sienām, protams. Nu, tās, kas speciālās tās klinšu kāpšanas sienas treniņiem. Un braucām arī tādos, nu arī uz nedēļas nogalēm tādās ekskursijās. Īpaši spilgti Sandra atceras kādu ziemas pārgājienu pār aizsalušu ezeru. Mēs nonācām pie milzu klints, vārdu nepateikšu nosaukumu neatradu. Bet tā nebija klints, tas bija avots, kas tekla, nu, tā kā lejā no gāzes. Un ziemā tas viss bija sasalis milzīgā klints bluķī tādā. Nu, mēs pat to ledu kāpām augšā, tas bija viss tāds ekstrēmākais, ko es tādu atceros. Uzsākot studijas Rīgā, Sandra meklēja darbu. Darbu es atradu, ieliekot sludinājumu cīņā, toreiz meklēju darbu saistībā ar Indiju. Un tas bija Matemātikas informātikas institūta, atsaucās profesors Andrejs Spektors, kurš to brīdi strādāja ar pirmo internetu Latvijā, kas bija un bija sākumā doma, ka sanskrits būs interneta valoda. Un viņš mani pieņēma darbā. Viņš man ļoti daudz ko iemācies, gāju sanskrita valodas kursiem, bet no tur tā sanāca, ka internets ļoti ātri attīstījās un nepaspēja visi cilvēki sanskrita iemācīties. Savs stāsts Andrei ir arī par ēpasta pirmsākumiem Latvijā. Es esmu piedalījusies pie pirmo ēpasta izvadāšanas klientiem. Uz institūta datoru atnāca ēpasts, es to izdrukāju. Un ar sabiedrisko transportu izvedu klienta nodevu tieši rokās. Tā kā telegramu tā? Jā, tas tā kā telegramos veids arī bija atnāca, tur bija rakstīts, iebraucu, ielidoju Rīgā piekdien, Jānis, Toronto. Un es viņam nodevu tā rokās. Nu, tagad jau tā ir ikdiena, bet kādreiz tas bija ļoti ekskluzīvi. Un tagad arī atverot ēpastu, jebkurā brīdī pa brīžam nāk prātā vecā laika. Sandra ļoti aktīva un allaži gatava jauniem izaicinājumiem. Pavisam spilgti viņa atceras gida darbu Cesvaines pilī pirms pāris vasarām. Tai laikā tapuši arī Cesvaines pils zīmējumi. Sandra zīmē labprāt un viņai tas padodas. Visu nepieciešamo es pati zīmēju. Nu, tas, teikšu tā, tas ir Dieva dots talants, paldies Dievam, jo neesmu mācījusies mākslas skolā. Nē, esmu gan mācījusies, es mācījos, laikam, 3 nedēļas. Jā. Un nu, tas tā, tas no Dieva. Mm-hmm. Tu piemini Dievu, tu esi ticīgs cilvēks? Jā, es ticu Dievam. Nu, viņš ļoti daudz dara manā dzīvē un īstenībā tas, ka es esmu šeit, tas arī tikai vienīgi pateicoties Dievam. Ar Dievu es dzīvoju visu savu dzīvi, arī no bērnības, arī tajā padomju laikā. Mums nebija ģimenē, bet man bija vecā mamma. Un viņa vienmēr teica, ka ja tev ir grūti,
palūdzies, tu redzēsi, tev viss nokārtosies. Un man tā kaut kur dziļi iekšēnē, arī ja es kādreiz nebiju tāds izteikts, tāds kristietis tur un daudz uz baznīcas negāju, tad tomēr man dziļi iekšēnē tas vienmēr ir bijis. Un es vienmēr esmu palūgusies, tā kā man bija baila kaut kur pa tumsu iet. Dievs sargi man no ļauniem cilvēkiem un viņu ļauniem darbiem, tas man ir kopš bērnības, es šito es atceros. Un nu, tāpatās, jā, Dieva spēks visur ir. Vai tu sen esi baznīcā? Nu, tieši draudzē kādā. Es esmu Madonas katoļa draudzē. Sākās tas viss ar alfa kursu. Tobrīd Madonā mums bija priesteris Rihards Rasnacis, tāds ļoti aktīvs cilvēks. Un es viņu uzskatu par savu pirmo garīgo tēvu, kurš arī ievadīja mani tanī visā. Un izstāstīja tā, ka man liekas, ka tas, nu, tas bez tā tagad vairs nevaru dzīvot. Bez baznīcas, bez tādas tiešas Dieva klātbūtnes. Ja pirms tam tas bija tā par retām un tā kā bail, tad caur alfa kursiņu un pateicoties priesterim Rihardam, es to jau sapratu daudz tuvāk. Kā šī tava ticība izpaužās? Tieši caur lūkšanām? Tu lūdzies mājās? Arī mājās, jā, protams. Ne tikai mājās, jebkur. To var darīt jebkur. Un tāpat arī baznīcā svētdienās. Un mums Madonā ir tāds lūkšanu kapela 24 stundas diennaktī, kas darbojās. Tur es arī lūkšanu kapelā kalpoju. Ko nozīmē kalpot lūkšanu kapelā? Kalpot, tas ir nest sevi Dievam par prieku. Jeb kādā veidā. Es varu, lūkšanu kapelā ir dežuranti, kas dežūrē uz vietas, lai visu laiku tur kāds atrastos 24 stundas. Un katrs var izvēlēties savu stundiņu, kad būtu tur uz vietas, būt vienatnē ar Dievu. Meklējot garīgo piepildījumu, Sandra devusies vairākos svētceļojumos. Tostarp Tezē svētceļojumā uz Lietuvu un Terra Mariana 800. Jubilejas svētceļojumā uz Poliju. Viņa ir kristiete, taču tas neliet Sandrai baudīt dzīvi. Tu esi ļoti atraktīvs cilvēks, tu esi piedalīsies arī šobos. Jā, bija tāds viens brīdis. Jā, nu kāpēc gan ne? Es esmu brīva sieviete, kāpēc gan ne? Nu, varbūt Dievs ir tā lēmis man atrast to īsto vienīgā. Kas tas bija pa šovu? Oi, kuru no visiem tu gribi sāt? Viens no šoviem, kurā es biju, tas bija Precamies. Nu, tā bija interesanta pieredze. Tur es pat divreiz piedalījos. Un neveiksmīgi nebija īstie? Nu kā, nu pirmajā reizē bija puisis, bija dakteris Rīgā. Nu, nebrauks dakteris pie manis, man ir sava māja, man vajag saimnieku savai mājai, man nevajag dakteri, nu, varbūt vajag dakteri, nav nevainis, ne, pasarg Dievs. Bet dakteris, tas, nu, viņš dakteris nebrauks no Rīgas uz šeieni, bet es jau vairāk gribu, lai pie, nu, manai mājai, lai saimnieks ir pie manis. Tu neesi gatava pamest Medvenu? Nē, te ir mana dzimtā māja, kur cēlis mans tētis ar veco tēvu kopā un... Negribu uz lielpilsētām arī negribu. Man, čia ir mana vieta un te ir... Krieviem ir labs teiciens. Kad ir dzilse, tam ir prigadzilse. Viens bija dakteris un otrais puses? Otrie bija trīs, jo tur bija, jo es biju galvenajā lomā, mani varēja izvēlēties. Arī bija puiši jauki, bet kaut kā tā neiekrita sirds. Bet nu, es negribu ņemt, ka tikai būtu. nu, nesakrita kaut kā mums tās sirdis kopā ne ar vienu no viņiem. Mm-hmm. Un tad vēl kruīs. Jā, vēl bija kruīs. Man tanti uzdāvināja braucienu ar kruīze kuģi. Un tas bija no kāda iepazīšanās portāla, kurš rīkoja tādu pasākumu, lai iepazīšanās pasākumu uz kuģi. Tur bija gan ātrie randiņi un viss kaut kādi interesantas lietas tur bija, bet... Kas bija tas interesantākais, ko tu atceries? Atceroties braucienu, Sandra vien gardi nosmējas, jo ir sapratusi, ka ne jau šovā spējas atrast savu vienīgo. Es sapratusi, ka laikam īsti nav īstā vieta šovos iepazīties. Nu, es gaidīšu tā, jo es tagad esmu atklājusi, nu, nevis atklājusi, bet es uzticējusi savu rūpi Dievam. Un es viņām palūdzu, lai viņš tagad man gādā to īsto un vienīgo, lai viņš man atsūta viņu un lai tas mans īstais vīrietis, kas priekš manis, lai viņš mani atrod, nevis es tagad meklēšu. Es tagad sēžu, esmu gaidoša un nāciet meklējiet mani. Taču vismīļākā tēma Sandra ir dēja. Līdz tai viņa nonākusi pateicoties jau iepriekš minētai interesei par Indiju. Iesākumā mēģinot atdarināt filmu zvaigznes, maz pamazām viņa pašmācības ceļa apguva soļus, tad kādu brīdi apmeklēja deju studiju un no jau vairākus gadus vada deju studiju Man Tigra. Ciemojamies dienā, kad Sandrai paredzēts mēģinājums, tādēļ dodamies viņai līdzi, lai ieskatītos mēģinājuma aizkulisēs. Čau!
Pēc 2 stundu intensīva darba meitenēm paredzēta tējas pauze. Izmantojam šo laiku, lai uzzinātu viņu viedokli par Sandru un Deju studiju kopumā. Kāda ir Sandra kā skolotāja? Jūs viņu uztverat kā skolotāju vai kā draugu? Es domāju, vairāk kā draugu. Vismaz es, tas ir mans viedoklis. Nezinu, kā kolēģi. Man arī kā draugs. Tur reizē viņi ir kā skolotāji. Nu, ir ir stingrība. Jo viņi tad uz momentos tādos ir, kad viņi ir stingri paņem. No, bet tam uzreiz pasmaina, un viss ir kārtībā. Neuzpēr kā tādu aizvainojumu vai vēl kaut ko. Nē, bet stingri. Un kur jūs ņemat to gandarījumu? Kad tu izējies skatos, kad nodēju saviem vietējiem cilvēkiem to dēju, kad viņi izdodās tā ļoti labi. Bet, tā no jā, valga, gandarījums, tas ir gandarījums, jā. Deja nodējot pienācīgi, un tad ir... Es to izdarīju. Vakaros dažādas intensitātes grupām Sandra nu jau 5. gadu vada arī mikstas nodarbības. Mikstas nodarbības, tas ir no spāņu valoda miksta, tas ir sajaukums. Nodarbības, kas ir deju nodarbības, bet ne tā kā deju, bet tā kā ar vingrošanu kopā, ar stiepšanos, tas ir interesanti. Dejām un visiem pasākumiem un nodarbībām, smagajām darbam, nodarbībās, ko mēs visu daram. Viss tā kā gala noslēgums, tā kā medusmaize, ir festivāls, maģiskais paklājs, kuru es šogad jau 8. gadu organizēju Madonā. Iepriekš tas bija starptautisks, arī no Lietuvas Igaunijas brauc un bija viena meitene no Polijas, bet šobrīd tas ir Madonas Latvijas mērogā tāds maģiskais paklājs. Vai nebija saistība ar māksliniekiem no Indijas arī? Bija. Mums ir katru gadu ir īpašais viesis. Tas ir tā kā festivāla īpašais viesis. Un pagājušajā gadu mums bija puisis no Indijas. Puisis no Indijas, Aviks. Enerģijas pilns dejotājs, kas skatoties uz viņu liekas, ka mēs ir tuvu tam nedejojam, ka tā ir jādejo tiešām ar visu sirdi, ar visu ķermeni, ar visām acīm, ar pilnīgi visu enerģiju, kas viņu iekšā tāds ļoti enerģiju dodošs, enerģisks puisis. Un tas ir tiešām tāds... Nu, es nevaru izstāstīt, kas tas ir. Tas ir jāredz vienkārši. Kad Sandra atgriež no nodarbībām un mēģinājumiem, seko šūšanas darbi. Tērpus mēs šujam pašas, lielākoties. Ir daži bijuši, kurus pasūtu vai nu caur internetu, vai nopērk kaut kur jau gatavus, bet lielākoties paši. Jo... Bet tas ir ļoti darbietilpīgi. Jā, bet tas ir interesanti. Bet kad tu atrod laiku darot tik daudz dažādas lietas? Tas ir vakari, brīdi, nu tad, kad ir vairāk brīvi vakari, ieslēdzu televizoru fonā un šuju. Un paņemot citreiz to manu šūto tērpu, es redzu, atceros, man pilnīgi nāk atmiņā. Un šeit es skatījos tādu filmu. Neskatījos, klausījos pārsvarā. Jo es ne tikai šuju, bet arī izšuju. Nu, tas ir smalkāks tas darbiņš, tiksim, vēderdējām. Ar pērlītēm? Jā, ar pērlītēm, ar flitariem, ar visādiem spīduļiem. Spīduļiem. Man ir ļoti daudz tērpu, bet katru deju mēs dejojam ar citu. Tāpēc nevar indiešu deju dejot čigānu tērpā, tāpēc mums gan čigānu tērpi, gan indiešu deju tērpi, bet indiešu dejas mums ir dažādas, gan ar biksēm un tuniku, gan sārī, gan kleitas ir, gan svārki ar augšiņām ir ļoti daudz un dažādi. Katrai dejai cits tērps ir Havaju deju tērps, Havaju salu ritmos tādos, tas ir salmu bruņķi ar puķēm apkārt visriņķī. Esam dejoši arī afro tipa dejas, bet es vairāk kā priekšnesums, kā šovu uzvedums tāds humoristisks bija. Arī vēderdeju tērpi. Tu deju arī vēderdejas? Nu, šobrīd kādu brīdi nedejoju. Šobrīd es viņas, kā saka, meitenēm, kas vēlās to darīt, mācu, bet pati pagaidām nē. Kopš atradu Dievu sev, es sapratusi, ka tas man patīk tas, bet tas nav gluži mans. Vēderdejas tas tomēr ir diezgan... Ir erotiskas dejas, jā, nu tas ir tāds atklātas diezgan dejas.
tas gluži nav tas, ko es gribu parādīt. Man vairāk ir tās enerģijas iekšā, un, kas ir čigānu svārkos. Trīs saules čigānu svārku, jā, un tad tur iet viļņi apkārt vai piemēram, indiešu dejas. Es to jūtu par savu vairāk. Sandras krājumos ir ļoti daudz tērpu un dažādu aksesuāru, arī pavisam neparasti. Šis ir viens no aksesuāriem vēderdējām ar svešturus galvas, saucās šamadan. Un šo te ir taisījis mūsu Madonas pašas kalējas mākslinieks Valērijas Dzērve. Un viņi izmanto, lai dejotu vēderdeju ar šādu te svečturu uz galvas. Tur ir nepieciešama tāda līdzsvara izjūta laba, lai svecis tagad ir virsū, lai svecis nenokrīt un lai liesmiņas arī nekrīt un vaskas netek virsū. Ļoti skaisti izskatās, ja cevišķi komplektā ar tērpu. Savukārt saistībā ar indiešu kultūru Sandra apgūs arī hennas zīmējumu, jeb tetovējumu zīmēšanu. Hennas, tas ir indiešu sievietes zīmē pirms kāzām, kaut gan pasaulē tas tagad ļoti izplatīts. Cilvēks var atnākt vai no ar savu zīmējumu, viņš ir internetā kaut ko atradis, vai no es piedāvāju albumiņu, kurā ir dažādi paraudziņi un var apskatīties un izvēlēties un kurā vietā, jebkurā. Lielākais zīmējums, kas tapis 6 stundu laikā, noklājas visu pieauguša vīriešu muguru. Mēs esam liecinieki, kā top neliela izmēra zīmējums uz pleca. Taču Sandras dzīve nav tikai dejas un izklaide. Ikdienā viņa strādā logu aģentūrā par konsultantu. Vai darbs birojā Sandrai nešķiet pārāk vienmuļš? Es pēc dabas esmu dvīnis, ne pēc horoskopa, pēc dabas esmu kā dvīnis. Un brīžiem ir, ka man gribas mierīgi uz vietas, un tā otra man daļiņa plēšās un raujās, un tāpēc es arī varu savienot to. Dienā es strādāju mierīgāku darbu, tikai runāšanu, un citā visā laikā es varu arī to šo un dejošanu. Tas jau nav tikai papīra darbs vien, ir jau arī sava veida izklaide pie tā. Mēs piedalījāmies Gaisiņa karnevālu ar darba kolektīvu un ieguvām pirmo vietu par labākajiem tērpiem, nominācijā viens par visiem, visi par vienu. Es biju zaķa tērpā un darba kolēģi bija kamieļa tērpā. Un arī dažādos sporta svētkos un maratonos cenšamies piedalīties. Tā nav tikai papīra darīšanas vien. Sandrai neatliek laika dārza darbiem un puķu dobēm. Tādēļ, dodoties uz kapiņiem apciemot vecākus, viņa iegriežas puķu tirdziņā. Tas ir tā kā pušķis vai visi tas ir tā kā? Pušķi, bērni, visi pušķi, bērni. Nu, tur jau tādas papļup. Nu, es domāju, ka šādas ņemat. Tās jau izturīgākas. Sandras vecāki atdusas Madonas pilsētas kapos, un tieši turp viņa dodas brīžos, kad sasāpējas kāds jautājums vai radusies doma, kas galvā šķiet neatrisināma. Un arī pasapņot par reālām un nereālām lietām. Viens no lielākajiem Sandras sapņiem ir tēta celtās mājas atremontēšana un iekārtošana. Viņa sevi uzskata par īstenu madonieti. Ar Madonu saistās arī visas bērnības atmiņas un kuriozi. Apkārtnē ir pagājis mana bērnība, un kādreiz te bija daudz vairāk koku. Un šeit ir dīķis, arī ļoti iemīļos no mūsiem. Bet koku šeit tagad gandrīz vairs nav, un arī dīķis ir maziņš palicis pavisam. Un kā spilgtākais no manas bērnības, ko es atceros, ir derības ar manu brālēnu. Mēs sadarējām uz to, ka tu nevari. Un viņš teica, ka es nevaru apēst slieku, un es viņam teicu, ka tu arī nevari. Mēs abi apēdām slieku. Viņa nebija slikta, bija pēc riekstiem, garšoja pēc riekstiem, bet nedaudz kraukšķēja zobos. Bet bija labi. Derības bijām vinnējuši abi divi. Dzīves stils, ko tu pakārto tā kā indiešu tradīcijām, varbūt tās un teiksim, mentalitātei. Vai tu no tā neesi arī savulaik kādreiz cietusi? Vai tev nav bijis, ka tevi nesaprot par to? Tu taču latviešu meiteni vēl tautu tērpu, kāpēc tev ir sarī vajadzīgs? Bija tādi, jā, bet es biju diezgan brīvdomājošs cilvēks, tanī laikā man tas īpaši nespēja ietekmēt. Cik es sevi atceros, es vienmēr esmu bijis, nu ne tā kā visi. Man no bērnudārza skolā man vienmēr ir sekojusi frāze. Nu, kāpēc tu nevari tā kā visi? Nu, kāpēc tev vajag vienu mužīgi kaut ko savu atkal? Es vienkārši tāds cilvēks esmu. Sandra patiešām dzīvi izdzīvo krāsās un nebaidās atšķirties no citiem. Viņa prot pasmaidīt par sevi un reizēm arī par neveiksmēm. Bet lielākais piepildījums Sandras dzīvei ir viņas meitiņas un deja.